4 uz 4. Asais 4 4. Thank you.
15, labais 2, ramplīnā pa vidu. 150 lejā, rotaris no labās. 70, kreisais 2 plus. 100, galvenā augšā. Kreisais 0, tramplīts met pa kreiso. 50. Kreisais rotaris no labās, ātrs. 70, labais 3 uz 4. Labas. 50. Labas.
labais trīs iekš malā, uz kreisais trīs pār tramplīns, negriezt. Negriezt atkārtojumu.